Šodien ir dziesmā liela diena, dziesmu svētku laiks ir atklāts. Ar skaistu ekumenisku dievkalpojumu, kurā mēs redzējām, cik skaisti dziedāja mūsu Jānis Kuršus un cik skaisti runāja priesteris Andris. Andris, jā, visi pārējie brāļi un māsas. Viens koncerts domā vēl, un visi zēnu kojas, visi dziedātāji radio kojas nodziedājuši, un tagad arī tu vēl Ziemassvētku parkā arī es vaļā nākošais koncerts, bet mēs šeit būsim kopā vienoti arī vienā otrā dziesmā. Jā. Es gribu tev pajautāt, Jāni, vai tu piedalījies dziesmu karos ar kādu kori? Es nepiedalījos kā skatītājs, es pareizu, ka kā dalībnieks ne, bet tikai kā klausītājs. Bet tu? Nē, es arī vairs ne. Bet mēs piedalāmies šeit Alfa kurs, un mūsu šodienas tēma ir ļoti interesanta. Un tā visa mums ir ļoti aktuāla. Kā mēs varam pretoties ļaunumam? Jā, tas ir jautājums, vai vispār mūsu dzīvē kāds ļaunums pastāv, vai mums kaut kas liekas slikti vai labi, un tas ir katram pašam mums jāuzdod sev jautājums, kā mēs sastopoties ar grūtībām, kā mēs reaģējam, kā mēs uzvedamies un kādas ir mūsu reakcijas. Un es vien to visu pārdomāt šodien, šovakar, un tagad jau pārdomāt, kādas ir jūsu pārdomas par šo tēmu, pirmie iespēri, kas uzplauks jūsu apziņā. Bet, lai mēs atcerētos, kādas tradīcijas mums ir Alfa kursā, varbūt, ka mēs iesāksim ar kādu skaistu dziesmu, un dziesmu svētki arī tomēr. Galu galā dziesmu svētku laiks, un es domāju, latviešu dziedātāju tautu mēs to varētu apstiprināt un nodziedāt kādu dziesmu no mūsu lapiņu. Bet jūs aizmirsāt, ka pēc vakariņām vajag pagriezties ar seju pret nākamajiem lektoriem, būt droši jūtieties.